Latvijā ir 17 pamatskola, kurās mācās mazāk par 40 skolēniem. Vēl trīs skolās bērnu skaits nesasniedz 20. Viena no tām ir Bānes skola Tukuma novadā. Kaut arī pašlaik vietējā pašvaldība to neslēdz, ministrijas sāktā skolu tīkla reforma drīzumā varētu nest daudzas pārmaiņas. Un turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Tukuma novada Vānē ir ap 800 iedzīvotāji. Vietējā Vānes sākumskolā mācās 19 skolēni un viņus ikdienā izglīto 8 skolotāji. No viņiem svešvalodas skolotāji strādā 0,2 slodzes. Papildus vēl 4 skolas pedagogi ir darba attiecībās vietējā bērnu dārzā. Lai arī pašvaldībā jau bija sagatavots lēmums par skolas slēgšanu, deputāti tomēr nobalsoja pagaidām saglabāt šo skolu. Tas lēmums bija nepieciešams vairāk tagad tāds grūdienis jeb atgādinājums. Vietējai kopienai par to, ja skolu gribam saglabāt, tad arī vecākiem ir jābūt savas šīs vietas patriotiem un jādomā, lai šos bērnus laist skolā, nevis vest uz citurien. Par to, ka šāda maza izglītības iestāde ir svarīga vietējai sabiedrībai, norāda arī skolām. Mēs ceram to, ka mēs ar savu darbošanos iedvesmosim arī citus, arī citas pašvaldības saglabāt skoliņas, jo šie ir tādi kā mazi kultūras izglītības centriņi, kurā tad... Jā, varbūt tie, kas nevar mācīties lielās skolās, lielās klasēs, var tomēr būt nelielā auditorijā, bet pamanīti un novērtēti. Mēs esam arī varbūt īpaši skola tāpēc, ka pusi no skolēniem mums ir audžbērni, kuriem ir vajadzīga ļoti uzmanīga un rūpīga pieeja. Tiesa gan bērnu skaits te ar katru gadu sarūk, un esošie mācās apvienotajās klasēs. Skolēnu izmaksas pašvaldībai mēnesī ir ap 10 000 eiro. Tukuma novada izglītības pārvalde piedāvā pārvadāt bērnus ar skolas autobusu uz Kandavas skolām, bet Vānes sākuma skolu reorganizēt par pirmskolas izglītības iestādi. Lēmums būs jāpieņem, un vēl jau vairāk, ja mēs zinām, ka šobrīd top ministru kabineta noteikumu, ja, kad valstiskā līmenī noteiks arī šos te ierobežojums attiecībā uz izglītojamo skaitu. Tikmēr vietējo iedzīvotāju ieskatā skola ir saglabājama, un maziem bērniem doties uz citu rajonu skolām 20 km attālumā no rīta būtu sarežģīti. Liekas, ka jebkurai skolai pagastā ir ļoti liela nozīme, jo iedomājieties laukos, lai bērns tiktu uz skolu, cikos viņam jāceļās ir. Un cikos viņš tiek mājās. Nu, kur pirmās klasītes bērns sešos jāceļ augšā, lai viņš tiktu uz skolu? Mums jau tikai šitāda paudze te paliek, ka mums jau nekā nav vairs. Tā ir vismaz ir dzīvība. Kaut 19 bērni. Tukuma novadā ir vairākas skolas ar nepietiekamu bērnu skaitu. Vānes skola, Zemītes skola un Cēres skola. Šādu mazo skolu likteni drīzumā varētu noteikt sāktā kārtējā skolu tīkla reforma. Tas mūsu mērķis ir kopīgi tiešām vienoties par kritērijiem, kā mēs, kurus ievērot, mēs varētu nodrošināt bērnu centrētu un resursu efektīvu izglītības tīklu visā Latvijā. Iesaistītās puses vēl lauž šķēpus par reformas kritērijiem, vai tos noteikt nacionālā vai reģionālā līmenī, izvērtējot katru situāciju atsevišķi. Galvenie principi, ko izvērtēt, skolēnu skaits klasēs, attālums un laiks līdz citai izglītības iestādē, skolas materiāla tehniskais nodrošinājums un pedagogu pieejamība. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.